Labvakar Ventspilī, Latvijā un pasaulē. Nu, mani mīļie, nāk pavasars. Lēnām solīt pa solītim, tāpat kā mēs šodien dzīvojam, lēnām solīt pa solītim, nevācam nevajadzīgu informāciju, tātad mēdījiem rādam pigu. Atrodiet, ar ko nodarboties, ir tik daudz skaistu grāmatu, ir tik daudz skaistas mūzikas. Kas no kuram gaumē? Baudiet dzīvi. Ir vērts pagaidīt. Tas, ka cilvēka daba tagad ir acīm redzama, un, kā jau es sen es teikusi, kā grieķu mītos, to neuzvarmie puķu armija, kuru vadīja nauda, un vara var apstādināt ir iemest akmeni. Akmens ir iemests, un ko mēs redzam? Viņi viens otram virsumētās. Un nu jau tas ir kļūst diezgan komiski visaugstākos līmeņos. Tātad jaunie laiki tuvojās. Mīlestība. Nekas nav svarīgāks par mīlestību. Un cik maz cilvēkam vajag. Nu jā, es arī katru dienu saņemu zvanus no pilnīgi svešiem cilvēkiem. Man nāk spārni. Un tā ir brīnišķīga sajūta. Un jo vairāk jūs dosiet to labo, kas jūsos ir, un visos jau ir. Nu labi, kā 10% tur nekā vairs nav, tur ir galīgs tukšums. Apsēsti, un es teikšu ar slimām galvām. Bet tiem pārējiem jau ir. Velciet ārā to mīļumu, siltumu, to gaismu. Un gal galā arī Bībelē rakstīts, ka Dievs ir mīlestība. Nevienam cilvēkam nav dotas tiesības uz otru ar pirkstu rādīt. Nevienai tautai nav brīva otra tauta pazemot un izmantot, jo tādas tiesības Dievs nav Dievs. Un kas to dar, tas par to maksā. Tas, kad ir jāprot saprast, kas tu esi un kāpēc tu esi, tas ir ļoti svarīgi. Man ir tā laime palīdzēt cilvēkiem. Tas dod tādu gandarījumu, kad arī zvārdu pietrūkst. Un tas dod prieku. Kā jau es teikusi, man ir labi tad, kad jums ir labi. Tur, kur vajag cīnīties, tur jācīnās. Mēs tikai paši varam sevi mainīt, otrs to nevar pārtaisīt. Vēlme kļūt laimīgam. Un tas nozīmē vēlme kļūt arī labākam. Tām sievām, kas cīnās ar dzērāju vīriem, vienkārši jāsaņem dušu un ja tas viss jāpārtrauc. Kur nav vērts, tur nav vērts. Kā mans onkuls kādreiz teica, ar diegiem nav varša. Bet man tēvam bija labāks teiciens. Nu jau sāk ar labo galu uz augšiet. Brīnišķīgs teiciens. Nu to turiens jau es tāda nelabojama optimista. Un vēl nevienam nav izdevies manī to sabojāt. Un neizdosies arī. Ticēt labajam. Tā arī ir brīnišķīga lieta. Nu, es neko sliktu neredzu. Nu, kas man nepatīk, uz to es neskatos. Ko es negribu, to es nesklausos. Nu, šobrīd, nu, televizors ir pilnīgi lieka greznība, jo tur nav neko redzēt, neko dzirdēt. Prese, mājas vēl kā ārā vecos dārzkopības žurnāls. Pat naudu vairs nebūs jātērē, jo tas viss atkārtojās. Neko jau jaunu tas cilvēks vairs izdomāt nevar. Un tad ir jāatcerās, kā tad mūs mācīja runāt. Mums ir ļoti skaista valoda. Tikai nevajag tur nevien angļu vai krievu vārdu vai vēl kādu citu. Mums pašiem ir sava skaista valoda. Un tad, kad noliksim telefonus malā, kad nesūtīsim tos smaidiņus un visas tās pārējās muļķības, bet sāksim runāt, būtībā katrs var uzrakstīt dzejoli no tā, sakot, ko tu jūti. Kaut vai sev. Nav jau vienmēr visiem jādrukā grāmatas. Vismaz agrāk katram bija tāds periods, ka kaut ko uzrakstīja sev. Un tad, kad tas nāk no sirds, tie vārdiņi jau ripo, ka tāds bumbiņas ārā. Viņi paši nāk. Nu, protams, kad vajag arī zināšanas, un tās ir jāmācās skolā. Un nekur mēs neliksimies, būs jāmācās klasiķi. Tur ir gan skaista valoda,
gan sapratni par cilvēciskām attiecībām, sapratni par godu un goda prātu. Vai vajag mums to kailo realitāti, vai vajag tik daudz tos kailos ķermeņus? Noteikti ne. Arī to teātri vajag tādu, kad tu ej ar prieku un baudi, nevis tā, ka tev gribas skriet ārā. Un viņiem jau liekas, ka viņi kaut ko jaunu rada. Es nesen skatījos raidījumu par aktieriem, kur vadīja Rolands Zagorskis. Un viņš stāsta no savas jaunības. Kad viņam tā kā gribēja Romeo lomu, bet režisors teica cita koncepcija. Romeo nemīlēs, Džulieta nemīlēs. Viņš bija paņēmis krāģi un metis tam režisoram. Malacis. Ir jānoliek viss pie vietas. Nevar pārtaisīt to, kas ir tik sens un kas tiešām ir vērtība. Un kas nezin par tiem laikiem, tas neko nesaprot par šiem laikiem, jo būtībā nekas nekad nav mainījies. Viss ir vienkārši saprotams. Jo šodien mums rāda televīzijā par bērnu dārzu, kur bērniem svien rokas, un kristietības un Jēzus vārdām, kad ir disciplinēšana. Vispirms disciplinēties vajag pieaugušiem. Bērni mācās no pieaugušiem. Un tās noteikti tad ir labas ģimenes, kas var atļauties privātā bērndārzā. Nu labi, tur vēl piemaksā domu. Un vēl kā es redzēju, varbūt veciem vīriešiem nevajag bērnus radīt. Jo tādā vecumā, kad jauklē mazbērni. Visam ir savs laiks, un bērni ir jārada jaunībā. Un tad tiem bērniem nebūs kauns, ka upītas skola nāk, bet tētis nāk. Un šajā jaunajā paudzē tie tēti ir 100 kārt labāk nekā tiem, kam ir 50 un vairāk. Jo šie tēti gan var pampers nomainīt, gan bērnu pavarot, gan samīļot. Un vairāk jau neko nevajag. Visu dzīvi mūs pavada atmiņas par bērnību. Ļoti bieži, ļoti cieši sēž smadzenēs un neļauj dzīvot šodien. Un nāk un velkās līdzi. Mūs audzināja ar biedēšanu, ar vardarbību. Es nerunāju par fizisku sikšanu un daudzīšanu. Arī tas bija dzērā ģimenēs. Bet iet runa par biedēšanu. No kur vēl tik trakāk ar bērnam pateikt, mēs tev sūtīsim uz bērnu? Kur vēl briesmīgāk? Un kāpēc tad mums ir tik daudz cilvēku, kuriem vēl nav pensijas vecums, diez dusmīgi, neapmierināti, bet viņi nav saņēmuši uzmanību uz mīlestību, viņi tikai biedēti. Un, diemžēl, viņi tad savus bērnus arī ir biedējuši. Jo ir lietas, kas vienkārši no paudzes uz paudzes iet tā kā asinīs. Un tad ir tie cilvēki, kas ir stipri un spēcīgi, kas saka, nē, es tā nedarīšu. Un tad varat brīnīties, viens brālis tāds, otrs šitāds, katram ir personīga izvēle, un tur nevienu nevajag vainot. Un ne jau arī šodien ir jāmeklē vainīgie, ir jāmeklē izēja. Covids ir visā pasaulē, bet klausoties šeit Latvijā, liekas, ka vienīgā sliktā vieta ir Latvija. Tā nav taisnība. Ir valsts, kur nekāda vakcīna nav, kur mirst cilvēki, un vēl atcerieties, mīļie, vīrus var jums būt ļoti vieglā formā, bet sekas pēc 5 gadiem ļoti smagā formā. Padomājiet un sāciet rūpēties par savu veselību šobrīd ēdot vitamīnus. Lai dzīvo vitamīnu!